Re, viss ēters ir te! Nu ko, tik tālu ziņu aktualitātes, bet mēs šobrīd dosimies. Paliku gandrīz bez papēžiem no satraukuma. Jā, mēs tā nospriedām, ja mums ir mums ir skaņa, tas nozīmē, ka ir. Ja mums ir intervija ar grupu Bujāns, tad mēs nevaram sēdēt vienkārši aiz tāda konservatīva galda. Mēs jau arī nevaram, mēs labprāt celtos kājās, bet kameras ir noregulētas šajā augstumā, tāpēc mēs paliksim sēdēt šeit. Ļoti nopriecājamies par šiem ērtajiem beņķīšiem, kur mēs varam iesēsties un parunāt par mīlestību, par to, kas ir svarīgs šajā pasaulē. Nu prieks, ka jūs pie mums parunāsim par ēdieniem. Kurš ir jūsu mīļākais itāļu ēdiens? Par itāļu ēdieniem, es domāju, runāsim tad, kad būs pienās laiks par itāļu arī. Šobrīd runājam par zirņiem un speķīti, ja? Un tūkšņukuriņu. Jā, un tūkšņukuriņu. Nedaudz pārfrāzējot par superno, tātad par pusfinālu. 17 dalībnieku un viens no tiem arī grupa Bujāns. Kādas sajūtas pirms pusfinālu? Sajūtas pirms es vispār gribētu tā atgriezties varbūt bišķiņ sanākā pagātnē, jo tomēr Bujāns tā ir kustība. Tas nav viens konkurss, viena dziesma, viens festivāls, viens brauciens uz Itāliju vai nebrauciens uz Itāliju vienalga. Tas ir stāsts, kuru mēs esam sākuši stāstīt pirms 5 gadiem. Mēs turpinām rakstīt dziesmas. Šī dziesma ir rakstīta kā nepieciešamība, nevis festivālam Eirovīzija vai Supernova, bet tā ir mūsu iekšēja nepieciešamība izteikties par svarīgām lietām. Un to mēs turpināsim darīt līdz 37. Gadam kā minimums, kad mums būs koncerts Daugavas stadionā. Mēs aicinām visus jau šobrīd jau meklēt informāciju. Pagad pirmais albums tikai 37. Tas būs otrais albums. Jā, tieši tā. Tas būs 20 dziesmas Daugavas stadionā 37. Gads. Tā kā šobrīd negribas koncentrēties uz vienu punktu tikai. Tas ir tas, ko es gribēju pateikt. Bujāns radīja, Bujāns rada un Bujāns radīs, kamēr vien spēs. Bet nu konkurss paliek konkurss. Vai jūs esat paskatījušies arī, kas būs jūsu konkurenti? Nu kā jums šķiet, ar ko jums nāksiet? Cilvēku patīnīties? Nu mūzika, tas nav sports. Tā nav olimpiāde. Mēs jau, protams, skatāmies, ko kolēģi ir sastrādājuši. Katram ir dziesmas par mīlestību. Katrs, protams, grib ko teikt par šo tēmu, bet viennozīmīgi mēs arī neatpaliekam no saviem, teiksim, biedriem Supernovā. Mēs arī vēlamies ko teikt. Mums galvenais, ja ir ko teikt, tad ir tas jāpasaka skaļi. Un par mīlestību runāt jau var vienmēr un visur. Un to mēs arī darīsim Supernovā. Un ja mēs atgriežamies atkal, kā Reinis teica, pagātnē, mēs pilnīgi nejauši. Pilnīgi nejauši nokļuvām Supernovā, Eirovīzijā. Kaut gan katrā nejauši, bet, protams, ir kaut kāds likumsakarīgs izskaidrojums. Tas nekas nenotiek tāpat. Jā. Tā matīna, tas ir jāņem vērā. Bet, ja mēs šobrīd tā nejauši jūs izšķirt kā duet atgrieztos uz tiem laikiem, kad jūs jau bijāt uz lielās Eirovīzijas skatuves. Tātad Interam tas bija 2009. Gads, Reinim ar Kosmos 2006. Gads. Vai ļoda. Kur ļoda? Esmu bijis Eirovīzijā jau pirms 2009. Gada divas reizes, arī puiša grupā, grupas kafē sastāvā. Bet lielajā, es runāju par lielo Eirovīziju, par lielo fināli, Krievijā, un tur bija Atēnas, Grieķijā. Tāpēc jau mēs komunicējam, jo es gribēju prasīt par to pieredzi. Nu, noteikti no tās ir vērts kaut ko paņemt līdzi. Nu, jā, no katras pieredzes ir kaut kas jāņem. Tas ir, neko tas ir saprotams. Un tāpat laikā skatīties uz priekšu, skatīties nākotnē, tas ir mans galvenais uzstādījums dzīvē un šīs apvienības uzstādījums pilnīgi stabili. Un es ieteiktu arī skatītājiem neko savā dzīvēs nenožēlot. Jā, tas, kas ir noticis, tas viss uz kaut ko ved. Mēs arī, ja nebūtu lielās Eirovīzijas, ja nebūtu tās pirmspēdējās vietas, un jūs skatījumā arī mazliet augstāk varbūt. Varbūt pat pēdējā. Man liekas, ka arī bija pēdējā. Katrā ziņā nekas prātīgs jau tur nebija. Bija fināls, bet bija neko, fināls. Neko mēs nenožārojam. Kas to var atcerēties? Tas bija sen, tas, lai paliek pagātnē. Jā. Bet katrā ziņā tas, ka mēs šobrīd ar Interu, šis duets, mēs savā starpā varam runāt jau citā varbūt valodā, zinot mīlestības valodu ar muguru smadzenēm, atceroties tās izjūtas, kas tur bija, tas gan ir fakts, jā. Bet ja mēs tā vēlreiz atskatāmies, ja nebūtu lūk šie te fināli, nebūtu lūk šīs te mūzikas un nebūtu mums Eirovīzijas pieredzes, diez vai mēs Reini satiktos. Jo tas notikuma virpulis, kas bija pirms tam. Izmainīja jūsu dzīves. Izmainīja mūsu dzīves, un mēs viennozīmīgi esam. Mēs esam satikušies. Tā ir tiešām liela laime, kad man ir tas strādāt ar šo cilvēku, ar kuru mēs tiešām varam dalīt ne tikai savas pieredzes, savu izpratu mūzikā, bet arī tiešām draudzība, arī mīlestība. Mēs esam uz tādu kā vietu viļņa, kurā mēs abi sērfojam, katrs uz savu un brīžiem arī uz kopīgā dēļa.
Un jūtamies lieliski. Un šo vieglumu, šo nepiespiestību, un šo mīlestību, šo draudzību mēs gribam nest tālāk. Tas ir tik vienkārši. Un jūs mājās caur ekrāniem noteikti ies mīlestību. Ies katra namā, katrā mājasēdē, mājasēdniecībā. Un katrā bumbulītī iespēc. Jā, katrā bumbulītī dziesmas skanēšanas laikā tas noteikti notiks. Tas būs. Starp citu, jūs droši vien to paši nemaz neapzinoties, bet ar šo te kompozīciju esat palīdzējuši, piemēram, manā mājasaimniecībā veikt tādu ļoti vērtīgu izglītojošo darbu, jo angļu valodā sākuma skolas klasītēs ir jābūt šie vārdi she, he, you and me. Tieši tā. Un tas ir bijis ļoti labs veids, kā to iemācīties. Jā, valoda nav sarežģīta, bet mīlestība ir sarežģīta, vai tad draudzība ir kas sarežģīts. Faktiski jau mīli un viss, draudzējies un viss. Nekas jau tur tāds sarežģīts nav. Tāpēc mēs arī vienkārši par šīm lietām gribam runāt. Varbūt kādam liekas, ka šie vārdi ir sekli, bet tāpat laikā viņi ir ļoti dziļi. Tieši tāpat kā pati mīlestība, tā var būt banāla. Jā, tieši tāpat laikā mēs visi zinām, ka mīlestībā ir vēl 1001 apakšpunkts, jā. Es pilnīgi galīgi nebiju domājis tieši. Un valodē jābūt ir vieglai. Tā ir ļoti laba piezīme par to, ka tiešām valodu mēs caur šo arī varam kaut kādā, nu teiksim, pamat līmenī, varbūt nedaudz arī piepucēt. Jā, viņai tiešām ir jābūt vieglai, bet ar domu. Viņai ir jāplūst, mūzikā ir jāplūst valodai. Tas tā nav nekāda māksla sabāst visu sarežģītākos svešvārdus kādus. Var iedomāties, jā? Jā, un šajā dziesmā tiešām tas mums ir izdevies, un šī ir tik tiešām laba dziesma. Mīlestība plaša vai 5. Februārī būs tikai divas skatuves vai vēl? Nē, mēs neesam pilnā sastāvā šodien. Tieši tā, šodien mēs atnācām, kā teikt, pārstāvēt grupu, bet mūsu meitenes nemitīgi trenējas, un arī šobrīd tas notiek tārpu laikošanas, šūšanas un tamlīdzīgas lietas, kas ir tās meiteņu padarīšanas. Nu, mēs uzvākam savus vecos kamzolīšus un atnākam, bet pastāstīt, kas mums ir sakāms. Bet nē, mēs būsim visi pilnā sastāvā, četrām skaistām dāmām. Un mēs esam mazliet atrāvušies no treniņiem un esam šeit. Uz mirkli. Uz mirkli un būsim tulīt atpakaļ. Tieši tā. Atkal, un gatavosimies supernovai. Un tas ir fantastisks piedzīvojums. Jūs taču gribat uzvarēt, vai ne? Nu, bet protams, ka tā sajūta par es atceros to konfetī lietu, protams, ka to patīkam piedzīvot, bet kā jau Interes teica, nu tā mūzika negribētos, teiksim, ielikt sporta kategorijās. Jā. Uzvarēt, protams, arī var katrs, bet vai tu pēc tam spēj ko dot, jā. Tas ir pats svarīgākais, jā. Un mums ir tā iespēja, tiek dot tā iespēja miedarboties ar Eini. Mēs esam pateicīgi arī Latvijas televīzijai par šo iespēju. Tas ir tiešām neredzami. Tas tad rezultēsies. Paldies producentiem, jums, Latvijas ziņām. 5. Februārī 17 dalībnieku grupa Bujāns. Jūs teicāt, konkurss nav sports, bet jums šobrīd 10 sekundes laika, lai pieteikt sporta ziņas. Wow! Mīļie draugi, sniegs drīz būs. Distancenes un viss pārējais par to jums tūlīt pastāstīs. Latvijas televīzijas ziņās, Latvijas ziņās. Nu viss Latvijas galvenās televīzijas. Latvijas galvenās televīzijas ziņas. Sports. Pēc tam Reinis. Absolūti. Reinis.